Ilona Daugsta pirms pāris gadiem pievērsās sociālajai uzņēmējdarbībai. Palīdzības sniegšana citiem viņiem nav bijusi sveša, jo gandrīz 10 gadus vada arī biedrību Gaismas laiva, nodrošinot iespēju jauniešiem kopā ar senioriem apceļot Latviju, radot vidu un iespējas dažādām paudzēm savstarpēji komunicēt un mijiedarboties. Es savā ceļā iepazinos ar Diānu Ponaskovu. Un iepazinos tieši sociālās uzņēmējdarbības vienā no semināriem, bijušajā RB kafē, kurā arī strādāja cilvēki ar funkcionāliem traucējumiem. Un mūsu vērtības un idejas tā kā sakrita, lai mēs kopā sāktu ceļot. Un tieši šī ceļošana noveda pie šīs iniciatīvas, ka ceļojot līdz, ko mainās laika apstākļi, nu, realitātē ceļojums beidzās, ja pēkšņi ir negaidīti lietus un vējains, kurā, lai ceļojums turpinātos, ir jābūt piemērotam apģērbam. Un tā kopā ar Diānu izveidojuši sociālo uzņēmumu, kurš rada apģērbu cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Tāda elementāra lieta uzroči. Uzroči, kas pirmkārt arī mani ikdienā esošu apģērbu, palīdz pasargāt rokas no dubļiem un nobrāzumiem un pasargā apģērbu. Radīt arī lietus mēteļu un kāju sildītāju, lai cilvēks varētu doties ārā no mājām jebkuros laika apstākļos. Pateicoties Olimpiskajai komitejai, Paraolimpiskajai komitejai, mēs uzšuvām tieši visiem paralimpiešiem kerlingā siltu apģērbu kājām mugurai, lai viņi varētu doties pasaules čempionātu Kanādā. Sociālajā uzņēmējdarbībā visi mūsu ienākumi, kuri mums vēl īsti nav, bet brīdī, kad mēs pelnam, tā kā jebkurš parasts uzņēmums, mēs savu peļņu novirzam mūsu mērķim atpakaļ. Uzņēmuma attīstībā, izaugsmē, jaunu produktu, aksesuāru tā kā ražošanā. Šī nauda nonāk atpakaļ. Nav dividendes, nav šīs te izmaksas kādam labuma guvējam. Ilonas ikdiena ir ļoti dinamiska, viņa mācās daudz jaunu lietu, apmeklē seminārus, kuros apgūst uzņēmumu vadīšanas, mārketingu un citas prasmes. Cilvēki, kur pazīst Ilonu, viņa raksturo šādi. Ļoti atsaucīgi, vienmēr ir gatava palīdzēt, ja nepieciešams. Tā kopumā tā cilvēks, kas uzreiz vienmēr telpu padara tādu gaišāku. Ilona ir cilvēks enerģija. Ilona ir cilvēks, kuru var teikt tā, ka viņa spēja ieraudzīt projektos un lietās un cilvēkos to, ko citi neierauga. Un viņas unikālā spēja ir to salikt kopā un izveidot kaut ko pilnīgi jaunu. Ilona stāsta, kas viņai rada gandarījumu savā darbā. Redzot, ka cilvēkiem tāda vienādā ziņā vienkārša lieta kā apģērbs atver pasauli. Šī te iespēja būt ārā tiek iedota kā brīvība. Kā brīvība būt un baudīt lietu, baudīt varbūt makšķerējot lietu, varbūt esot kopā pilsētas svētkos, kaut arī lietus līsti. 18. novembrī Ilona mājās nesēdēs un aicina to nedarīt arī citus cilvēkus ratiņkrēslos. Dosimies kopā ar Diānu pie brīvības pieminekļiem. Un lai vai kādi būs laika apstākļi, mēs būsim sausā. Ulds Birziņš, Sandrs Pols, Latvijas televīzija.